Labdien! Šodien mēs aplūkosim vaicājumus, kā tos veidot, rediģēt un izmantot Microsoft Access 2003 lietotnē. Lai to izdarīt, mums ir jāatver iepriekš izmantotā datubāze un jāpārslēdzas uz sadaļu queries jeb vaicājumi. Vaicājumu veidošanas mehānisms Microsoft Access 2003 ir ļoti līdzīgs filtrācijai un pamati ir tieši tādi paši, tomēr ar nelielām izmaiņām. Galvenā izmaiņa šajā gadījumā ir iespēja šos te vaicājumus saglabāt. Kā jau iepriekš esmu minējis, mēs esam izveidojuši tabulu, trīs tabulas, pilsētas, skolas, skolēni, kur attiecīgi pilsētās ir ierakstīta informācija par konkrētajām pilsētām, skolās ir šī te informācija par skolām, skolu saraksts, kur attiecīgi ir katrai skolai pierakstīta no kādas skolas, kurā pilsētā šī te katra skola atrodas. Šī te informācija arī ņemta no tabulas pilsētas. Un tabula skolēni, kur ir divi lauki, ID pilsēta, ID skola, kur katram skolēnam attiecīgi ir vēl pievienoti klāt šīs te konkrētās pilsētas, kurās viņi mācas un konkrēti, kurās skolās šie te skolēni mācas arī attiecīgie identifikācijas numuri. Queries ir divi iespējamie veidošanas līdzekļi. Viens no tiem ir dizaina veidošana, otrs ir izmantot vēģņa palīdzību, jeb vizādi. Mēs šajā gadījumā sāksim ar pirmo variantu un veidosim dizaina režīmā. Lai to izdarītu, es veicu dubultu klikšķi un izsaucu vaicājumu veidošanas logu. Pirmais jautājums ir, kādas tabulas es vēlos izmantot, lai veidot šo vaicājumu. Es šajā gadījumā vēlos izmantot tikai un vienīgi tabulu pilsētas, tādēļ uzklišanu šīs pilsētas un izvēlos Add. Aizveru ciet šo logu ar close vai krustiņa palīdzību un esmu šajā gadījumā nokļuvis vaicājuma veidošanas logā. Sākumā izveidošu visvienkāršāko vaicājumu, un šis vaicājums būs sekojošs. Demonstrēt visus esošos laukus. Saglabāšu šo te vaicājumu ar nosaukumu Q strīpiņa apakšā un visas pilsētas. Atkal šeit es neizmantoju latviešu valodas simbolus, Q es šajā gadījumā lieku priekšpusē, lai saprastu, ka tas ir query, un ar šī te nosaukuma palīdzību es vēlos nošifrēt, lai vēlāk, izsaucot kādreiz šo vaicājumu, es varētu vienkāršāk saprast, ko šis vaicājums dar. Noklikšķinu OK, aizver šo vaicājumu ciet, un sadaļa queries ir izveidojies jauns vaicājums Q visas pilsētas. Ja es uz šī vaicājumu veicu dubultu klikšķi, tad manā priekšā tiek demonstrēta tabula, kas ir pilnīgi tāda pati kā pilsētas. Rezultātā es redzu šīs te identifikācijas numurs katrai pilsētai un pilsētu sarakstu. Un pārvietojoties pa labi un pa kreisi attiecīgi klikšķi no šīs te pogas, es varu pārvietoties pa šiem laukiem. Pārslēgšos atpakaļ uz dizaina režīmu un šoreiz mēģināšu izstāstīt, kas mums ir šajā gadījumā sasniegts. Izvēloties pilsētas punktu zvaigznīte, es esmu ieslēdzis tādu režīmu, ka tiek demonstrētas
pilnīgi visas vērtības, jeb visi lauki, visi kolonu nosaukumi no tabulas table pilsētas. Turklāt šis show teksts nozīmē, ka to attēlot. Šo pašu uzdevumu es varētu veikt arī šādi, atzīmējot, ka es gribu redzēt ID kolonnu un pēc tam vēlos redzēt pilsētas kolonnu. Tad no sākuma tiks demonstrēts ID lauks un tikai tad pilsētas lauks, abus laukus demonstrēt. Pārslēdzos uz apskati un esmu iegūs tieši to pašu rezultātu. Kāds ir labums izmantot šos te vaicājumus? Ar vaicājumu palīdzību mēs varam veikt dažne dažādu kārtošanu, filtrāciju un tos saglabāt. Piemēram, šajā gadījumā tabulā dati nav sakārtot nekādā secībā, izņemot ID ir pieaugušā secībā. Ja es vēlētos pilsētas sakārtot alfabēta secībā, es varētu pielietot kārtošanu. Līdz ar to sorta sadaļā es ieslēgšu ascending un šajā gadījumā tiks sakārtots pilsētas alfabēta secībā. Pārslēdzos uz apskati un redzu, ka tas man arī šajā gadījumā ir izdevies. Turklāt paši dati tabulā nekādā veidā nav aiztikt un mainīt. Vaicājumu es saglabāju, aizveru ciet un pārslēdzos uz tabulām un atvēršu tabulu pilsētas vaļā. Lūk, šajā gadījumā tabula pilsētas joprojām ir palikusi nemainīga, visa informācija, kas šeit ir ierakstīta, joprojām ir saglabājusies tanī kārtībā, kāda tā ir bijusi pašā sākumā. Queries sadaļā, izsaucot šo vaicājumu, es redzu, ka pilsētas ir sakārtotas alfabēta secībā. Tātad ar šo vaicājumu palīdzību es varu veikt kaut kādas kārtošanas vai filtrācijas, plus arī šo te kārtību saglabāt konkrētā vaicājumā ar konkrētu nosaukumu un izsaukt to jebkurā brīdī, kad man tas ir nepieciešams. Turpināšu veidot vaicājumus. Un šajā gadījumā atkal veikšu dubultu klikšķi uz Create Query in Design View un izsaukšu tabulu skolas. Lūk, šajā gadījumā ir parādījusies tabula skolas un es varu izvēlēties tos laukus, kurus es vēlos attēlot. Piemēram, es vēlos attēlot tikai skolu lauku un skolas adreses lauku, turklāt sakārtot alfabēta secībā pēc skolas nosaukuma. Pārējos laukus es šajā gadījumā varu arī neieslēgt un saglabāšu šo te vaicājumu ar nosaukumu Q skolas asts, tātad ascending alfabēta secībā. Ok. Apskatīšos, kāds ir iegūtais rezultāts. Lūk, šajā gadījumā tiek demonstrētas visas skolas un skolu adreses, turklāt skolas ir sakārtotas alfabēta secībā. Pārslēdzos uz rediģēšanas režīmu. Ir iespējams arī ieslēgt kādu citu lauku un kārtot pēc tā. Piemēram, es šajā gadījumā ieslēgšu ID pilsēta un kārtošu alfabēta secībā pēc šī te ID pilsēta. Šo es izdzēsīšu. Pārbaudīšu rezultātu. Lūk, alfabēta secībā pēc pilsētām ir šāds jau saraksts izveidojies. Un es vienlaicīgi varu arī atslēgt šo pilsētu identifikācijas numuriņu redzamību, bet joprojām saglabāt kārtošanu pēc šīs tabiņa, kurš pat nav redzams šajā gadījumā. Tādā veidā ir iespējams arī kārtot un vienlaicīgi atslēgt kādu no esošajiem laukiem. Saglabāšu ar citu nosaukumu, File Save As šo te vaicājumu, un saglabāšu skolas ID ascending. Aizvēršu vaicājumu un veidošu jaunu vaicājumu. Par pamatu gribu ņemt pilsētas un izveidot tādu vaicājumu, kurš demonstrētu tās pilsētas, kuru nosaukumi sākas ar burtu R. Šajā gadījumā es vēlos demonstrēt
pilsētu lauku. Kārtošana man nav nepieciešama, bet kritērijs būs, līdzīgi kā tas bija līdz šim, filtrācijā, pēdiņās ierakstīts lielais R-burts, zvaigznīte un vēlreiz pēdiņas. Pārklikšķinot citā šūnā parādās priekšpusē laika, to es varu rakstīt arī pats ar neroku, bet programma pati to pievieno. Un pārslēgšos uz apskati. Lūk, šajā gadījumā es esmu uztaisījis tādu kritēriju, kurš atrod no visu līdzinējo pilsētu saraksta tikai tās pilsētas, kur sāks ar burtu R. Turklāt labums ir tāds, ka šo kritēriju es varu, šo vaicājumu es varu saglabāt, un es viņu saglabāju ar Q pilsētas R. Rezultātā es jebkurā brīdī varu šo vaicājumu atkal izsaukt, un tādā gadījumā būs redzams atkal tas rezultāts, kāds konkrētajā situācijā tiks izmantots vaicājums. Konkrēti šajā gadījumā es redzu Rēzekne un Rīga, savukārt, ja tabulā pilsētas būtu vēl kāda pilsēta, kura būtu ar šo te R burtu, pieņemsim Renda. Un, ja es tagad izsaukšu vaicājumu pilsētas R, tādā gadījumā arī Renda tiek šeit demonstrēta kā pirmā šajā gadījumā pilsēta. Lūk, ar vaicājumu palīdzību mēs varam atlasīt informāciju, kura mums ir nepieciešama konkrētajā situācijā. Turpināsim apskatīt vēl kādus citus vaicājumu paraugus. Ja ir nepieciešams izmantot matemātiskos simbolus, tad, protams, arī tas ir šajā gadījumā iespējams. Piemērs sekojošs. Es vēlētos atlasīt skolēnus, tādēļ es izvēlējos pievienot skolēnu tabulu, un es vēlētos demonstrēt skolēniem vārdus, uzvārdus, kuriem pirmajā kontroldarbā rezultāti ir lielāki vai vienādi ar 50. Apskatīšu rezultātu. Lūk, tiek minēti vārdi uz vārdu tiem audzēkņiem, kuriem pirmajā kontroldarbā ir 50 vai vairāk punkti. Līdzīgi es varētu rīkoties arī tālāk, ja es vēlētos uzzināt, kuriem audzēkņiem ir arī vai kuriem ir šajā gadījumā otrajā kontroldarbā, trešajā un arī pārējos kontroldarbos šie te lielāki par 50. Šajā gadījumā izrādās ir tikai viens audzēknis, kuram visos trijos kontroldarbos rezultāts ir lielāks par 50. Šajā gadījumā es esmu ieslēdzis tādu filtru, kurš filtrē visu esošo skolēnu sarakstu, un parametrs ir sekojošs. Kuram audzēknim ir vairāk par 50 vai vienāds ar 51. Kontroldarbā, vienlaicīgi lielāks par 52. Un vienlaicīgi lielāks par 50 vai vienāds arī 3. Kontroldarbā. Ja ir nepieciešams divi parametri kādam no esošajiem stabiņiem, tad to var veikt divējādi vai nu vienā stabiņā ierakstot vai nu arī dažādos stabiņos ierakstot vienu to pašu parametru. Es šajā gadījumā ierakstīju, ka vienlaicīgi tiek izmantot visi šie trīs parametri, un es vēlos atfiltrēt šo sarakstu, filtrēt šo sarakstu pēc šiem te visiem trījiem parametriem un uzzināt, kurš no šiem te audzēkņiem ir sasniedzis tik labus rezultātus. Līdzīgi tāpat kā filtrācijā darbojās matemātiskās zīmes vienādība, lielāks par, mazāks par, mazāks vienāds, lielāks vienāds un nevienāds zīmes. Šādā veidā mēs varam izveidot tādu filtrāciju, kāda ir nepieciešama. Es šo filtru saglabāšu
šo vaicājumu saglabāšu ar nosaukumu Q123 50 un aizvēršu to. Šajā brīdī es vēlos izveidot nākamo vaicājumu un uzzināt, kuriem audzēkņiem dzimšanas diena ir bijusi 1990. Gada janvārī. Un konkrēti es vēlos uzzināt viņu vārdus un uzvārdus, kā arī demonstrēšu viņu dzimšanas dienas, un dzimšanas dienas kritērijs būs sekojošs. Dzimšanas dienai ir jābūt lielākai vai vienādai ar 90. Gada janvāri, konkrēti 1. Janvāri, un vienlaicīgi, tādēļ es pārslēdzos nākamo kolonu, un vienlaicīgi jābūt arī mazākai par 1990. Gada 31. Janvāri. Lūk, šajā gadījumā es redzu sarakstu, kurš nav nekādā veidā sakārtots, bet kur audzēkņi redzami tikai tie, kuriem dzimšanas datums ir starp šiem te datumiem, jeb konkrēti 90. Gada janvārī. Es vēlētos redzēt tikai tos, kuriem dzimums ir V, tātad vīriešu kārtas pārstāvjus, un turklāt dzimšanas datumus es atslēgšu, pārslēdzos uz apskati un ieraugu sekojošu sarakstu ar vārdiem uzvārdiem, kuriem šī te dzimšanas diena ir 90. Gada janvārī un dzimums ir V. Ja es vēlos, tad varu arī sakārtot uzvārdus alfabēta secībā, lai būtu vienkāršāk un ātrāk atrodami šie dati. Saglabāšu vaicājumu ar nosaukumu Q dzimdienas janvāri. Ok. Aizvēršu šo vaicājumu un esmu atgriezies atpakaļ sākotnējā pozīcijā. Protams, šajā brīdī, līdzīgi kā tas bija visu laiku līdz šim, ja šo dzimšanas dienu sarakstu es mainītu tabulās, tā piemēram, kādam no skolēniem es mainītu šo te dzimšanas dienu, piemēram, Eduardam Gavrilovam nomainītu šo dzimšanas dienu uz 5. Janvāri, tad, protams, atkal, kvirijas sadaļā Q dzimšanas dienas janvārī, arī šis pats audzēknis šeit šajā sarakstā tiks demonstrēts. Līdz ar to vaicājumi ir cieši saistīti ar tabulām, un ja tabulās ierakstītā informācija kādā brīdī tiks mainīta, tad, protams, arī paši vaicājumi līdz ar to tiks uzreiz tajā brīdī izmainīti un iegūti šie te jaunie rezultāti.